Re, viss ēters ir te! Aizvadīties brīvdienās Rietuma Eiropā ir piedzīvots milzīgs karstuma vilnis. Daudz iet uzstādot nebijušas karstuma rekordus, bet Lietuva vakar šķērsojuši postoši negaisi. Savukārt Latvijā brīvdienas bija pelēcīgs un lietains, taču izskanēja ziņas, ka Jāņos beidzot iestāsies savs saulains un silts laiks. Gan par stihijām Eiropā, gan gaidāmajiem laikapstākļiem svētku nedēļā turpmākajās minūtēs sarunāsimies ar kolēģi Tomu Brīci, kurš mums pievienojas studijā. Labrīt, Tom! Labrīt! Sveiks! Daudzās Eiropas valstīs tiešām baisi tie skaitļi, sevišķi par Spāniju runājām vairāk par 40 grādiem un ne jau tikai vienu brīdi, bet pat ilgāk vairākas dienas. Šķiet, ka tās iepriekš nepieredzēts, bet mēs bieži vien, ka zinām par negaisiem, arī Latvijā runājām, nu kaut kas tāds nav bijis, tāds karstums nav bijis. Kā īsti ir, vai šis karstums atšķiras no citiem, vai tas tiešām ir arī pieredzēts agrāk? Tur tā lieta, ka pēdējās vasarās, man liekas, es nezinu, jau vairs nevaru saskaitīt, cik katru vasaru mēs runājam par milzīgiem karstumviļņiem Eiropā. Katrs no tiem pārsniedz ar vienu jaunus rekordus. Šoreiz tas īpašais šim karstumvilnim, ka tas uznācis ļoti agri un vairākās Eiropas valstīs ir agrākie 30, 35 un 40 grādi. Tagad kartē mēs varam apskatīt, kā vakar izskatījās temperatūras sadalījums Latvijā. Nu redzams, ka mēs bijām tajos zaļganīgos gandrīz toņos, kamēr pie mums bija 11, 13 grādi. Lietuvas dienvidiem vakar vakarā tika 30 grādi, tepat netālu, bet nu tā tad rekordi. Polija 38, Čehija 39, arī Vācija 39 vakar, un nekad iepriekš jūnijā, tātad tik agri vasarā, tik augsta temperatūra šajās valstīs nav bijusi. Francijā tieši Strasbūrā vakar bija 39 grādi. Francijai pīķis, tā teikt, karstumu tika piekdien un sestdien, kad tur bija 42 grādus karsts, arī līdzīgs rekords. Nekad iepriekš jūnijā tik augsta gaisa temperatūra. Un uz tās robežjoslas, kā tradicionāli veidojās arī negaisi, kas vakar vakarā pārbrāzās Polijai un Lietuvai, arī varēsim apskatīt kartē zibeņošanu vakar vakarā. Burtiski jā, tā sadursmes josla, Polija, Lietuva, un līdz Latvijai negaisa īsti neatnāca Daugavpils pusē daži zibeņi, bet pamatīgs lietus, tas siltums, karstums, tveicīgums no Eiropas, kamēr sasniedz mūsu atdziest un pārvēršas, varētu teikt tā ūdenī. Tas mitrais gaiss, karstais gaiss ir ļoti mitrs, pilns ar ūdeni, un sastopoties ar vēso gaisu, tas gāžas lejup. Un šorīt Latgalē to labi var just. Un kamēr viss tas mitrums tur izbeigsies, vēl gan šovakar, gan rīt Lietuvā negaisi, bet Latvijas dienvidu daļā tāda ilgstoša līņāšana turpināsies. Un lūk, šie kadri no Vidzemes austrumiem, kas bija pagājušajā nedēļā, bet nu, tik ekstrēmi, kā Vidzemes austrumos Latgalē gan nebūs, bet tā kā ir līdz daudz jau iepriekš, tāpat pļavas lauki atkal aplūdīs un izskalojumu ceļos varbūt, kas ir bijuši jau arī iepriekšējā nedēļā, tā ka ar mitrumu vēl jāreikinās tuvākajās dienās. Jā, pēc pagājušajām brīvdienām, pēc lielajām Lietuvām lauksaimnieki tad teica, nu, ja tagad nelīs kādu brīdi, nu, tad nekas tiem sējumiem nenotiks un viss būs kārtībā ar ražu. Kā tagad izskatās? Vispār iepriekšējos gados, ne pagājušajā gadā, aizpagājušajā gadā, bet vēl agrāk, es parasti teicu, ka cilvēki līdz Jāņiem sāk norakstīt vasaru, ka tā īstā vasara parasti pie mums sākas pēc Jāņiem, nu, pagājušais un aizpagājušais. Šais gads ar ļoti karstiem jūnijiem bija tādi izņēmumi un varbūt tāpēc tā sajūta šobrīd ir tāda, ka nu tiešām vasara ir norakstām, bet nē, jo šobrīd tiešām izskatās, ka līdz ar Jāņiem situācija mainīsies. Varbūt nevar runāt par tādu ilgstošu sausa laika periodu, jo izskatās, ka pēc Jāņiem lietus un negaiss atgriezīsies, bet temperatūra vismaz beidzot stabili būs virs 20 grādiem, kas tagad bija tikai tā par retam. Un šī brīža prognozes rada, ka tā tad trešdien šīs nedēļas pēdējā darba dienā jau lietus beigsies visā Latvijā, un gan 23. Gan 24. Jūnijas stabili ar sausu, saulainu laiku. Jāņu rītā noteikti daudz viet ap saulēktu būs romantiska migla, jo tā mitruma apkārtējā vidē ir ļoti daudz pār pārēm. Līdz ar to naktīs temperatūrai pazeminoties, protams, ka migla parādās. Un temperatūra šobrīd izskatās līgo dienā 20-23 grādi. Ļoti komfortabli, man liekas. Lai gatavoties... Dažiem gadiem šķiet pa nakti bija tāda temperatūra. Jā, pagājušajā gadā starp citu. Saulgriežu naktī, nevis Jāņu naktī, bet sanāk no 22. Uz 23. Rīgā bija 24 grādi, bija minimālā temperatūra naktī, kad atkal no rīta tā sāk kāpt uz augšu. Nu, tagad mums būs līgo dienā pēcpusdienā 23 grādiem, Jāņu nakts 12-16 grādi minimālās atzīmes. Nu arī, nu
jaciņa noderēs, bet ja salīdzina ar tām naktīm, kādas ir bijušas. Ļoti cilvēcīgi. Jā, ļoti cilvēcīgi. Un Jāņu dienā jau varēs just, ka kļūst karstāks 22-27 grādi, kas vēl nav tas kritērijs, kur vajadzētu pacelt brīdinājumu par karstumu, bet pēc tik vēsa vasaras sākuma, es domāju, ka daudziem jau šķitīs, ka ir karsts. Un pēc tam atlikušajās brīvdienās, sestdienā, svētdienā, pat tuvu 30 grādiem, varbūt arī sasniegsim 30 grādu atzīmi, bet ko noteikti gribu uzsvērt, divas lietas. Viens ir uzvedība pie ūdeņiem. Es domāju, tur nav no lieka atgādināt, ka jābūt piesardzīgiem, uzmanīgiem un atbildīgiem un nepārgalvīgiem. Un otra lieta – ultravioletais starojums. Tas vienmēr Jāņu laikā ir augsts, bet šoreiz daudz no mums nav tā īsti parādījušies saulē vēl reiz. Āda galīgi nav pieredus pie saules. Un ja ir bijis liels darba cēliens un sauli neesam redzējuši ar t-kreklu vai vēl plikāki, šovasar, tad Jāņos to noteikti arī nevajadzētu darīt. Apdagumus var gūt ļoti, ļoti ātri. Nu, tā izskatās. Starp citu, pilnīgi savus Jāņi, kā tie izskatās būs šogad Latvijā, nav pārāk bieži. Pēdējās 10 gadēs, pēdējo 30 gadu laikā sanāk kad 6-7 tādi gadījumi. Bet pēdējie bija nesen gan 19. Gan 20. Gads. Pagājušajā gadā kopā ar Lielo Tveici bija negaisi un tieši Jāņu naktī vidzemē pat lokāls vētras. Bet nu, šie Jāņi tiešām būs mierīgi un tā ir laba ziņa. Ne tikai visiem svinētājiem, bet arī man un maniem kolēģiem meteorologiem, jo parasti līdz pēdējam brīdim ir jāatvarsta, kuram reģionam tad trāpīs tas kāds negaiss mākonis vai lietas, kuram ne. Nu šoreiz ir tiešām sausi Jāņi. Punkts un ar garantiju. Ar garantiju. Labi. Es ceru, ka ir kaut kāda karstā līnija, kur pieteikties. Ja nu tomēr ietrāpās. Tegan ir, es jau pieminēju vakar arī mūsu ziņportālā LSM un soctīklos, ka bieži vien tas mīts, ka īstajos salgriežos laiks ir labāks nekā Jāņos, ko svin vairums latviešu, bet šoreiz pretēji. Gan naktī uz 21. Jūniju, gan naktī uz 22. Jūniju līs, bet Jāņos ne. Nu ko, paldies! Paldies! Labi prognozi!